Ar Mākslinieku, kurš teica, ka viņam ir sagatavots neliels ziņojums. Nacionālā apvienība, tur ir atkal stāstiņš, ka tad ir 4. Maijs ir, nu, šīs valsts saknes, tad labi, ja kādam nepatīk nosaukums Padomu Latviju, tad šī neapšaubām ir Pareks Latvija, Pareks atkal rulējam. Nu, līdz šim viņi vadīja to Latviju tā diezgan atklāti, nu, tagad resursi ir beigušies. Labi, tagad mazliet par to aptauju, nu, jāatzīst, ka latvietis ir tāds konservatīvs tomēr un mazliet tāds naivs. Tad klātesošie pilsoņi visvairāk domā, ka izdosies kaut ko ievēlēt. Un tad vēl pat tāda doma, ka Latvijas šodien vienoties ar krieviem un apkarot mafiju, un tas būtu ļoti efektīvi. Es domāju, ka dažam labam būtu vēsas pēdas no šāda varianta, bet, nu, tur ir, bet Eiropas Savienības tur akcijas galīgi Latvijas pilsoņos nav. To es būtu titai, kā saka, mūsu mazā aptauja. Aha, ļoti skaisti, jā. Tā, nu tagad ir tāds, ko saka, pretpadomju pasākums kā pilsoņu kongress, ko nu, Tautas fronti jau diezgan atklātu vadīja, ko saka, mīļā komunistiskā partija, tur tādi personas, kā Škapars, Kalniet un pārējie. Un nu, ar tad radikālām organizācijām, protams, tur arī bija pa kādam aģentam, bet viņas bija tādas niknākas, nu, un tad ir no būtībā galvenokārt Nacionālā neatkarības kustība. Bīdīja šo te pilsoņu kongresu lietu, bet, nu, protams, vēlāk vietējās Tautas fronts nodaļas par lielām šausmām lielai valdei. To visu atbalstīja, tur atbalstītāji bija nu, dievturi un luterāņi, un tad notika šīs vēlēšanas, unikāls notikums būtībā šajos apstākļos vēlēšanas, ko veic nevis valsts iestādes, bet pilsoņi. Un vēlēšanas, nu, tā kā personas nebija pazīstamas, tad vērtēja galvenokārt organizācijas. Tad, ja tu biji ierakstījis, ka tu esi Nacionālās neatkarības kustībā, vides klubā vai tur, teiksim, zaļo, tur, vēl tur tādās organizācijās, LSDSP toreiz bija, tad tevi ievēlēja, un ja tu ierakstīji, ka PSKP, tad tevi izsvītroja pilnīgi demokrātiski, ja? Nu, un toreiz, kā saka, bija jāsaprot, ka nu, šī situācija, kad sabruka dzīve teritorijā, kur bija kaut kādas, nezinu, cik miljonu cilvēku, nevienam nebija laika krāmēties ar Latviju, un rezultātā tad nu, tie komunisti to visu izbīdīja, kā saka, šo murgu, kas te pašlaik ir. Tajā pašā laikā viņi vienmēr ir mēģinājuši koķitēt un rādīt, ka viņi ir kā tās Latvijas mantinieki. Un šī bija tā mazā dilēma, nu, un tā dilēma tagad turpinās tādā veidā, ka viņi ir savām 4. Maija svinībām, viņi papildus piešķīra 200 tūkstoši, un tad pilsoņu kongresā viņi tagad ir piešķīruši mazliet 3,5 tūkstoši. Tad var notikt pie, nu, tāds jubilējas pasākums, atcīmredzot lielajā ģildē 1. Maijā, pēc tam vēsturnieku konference. Un, nu, varētu būt, ja viss būs labi, tad arī vēlāk politiķu konference. Tad pasākumi ir ar ielūgumiem. Gribētājs tad lūdzu kontaktēt. Un, nu, pasākums ir visnotaļ pieklājīgs. Domāts, tur netiks bļauts par augstajiem apkurs tarifiem un tā tālāk. Tur varbūt nebūs arī tur milzīgi analītisks, nu, teiksim tāds. Tas ir apmēram tā kā Saeimas svinīgā sēde, nu, viņš tur nebūs arī milzīgi garš. Nacionālā bibliotekā ir izstāde, un, nu jā, nu, tagad ir šī situācija par kā tad dažs labs domā, ka 4. Maijs, tad esošā valsts ir starptautiski atzīta, viņa ir likumīga un tur ir visi krusts pāri. Bet politikā jau galvenais ir daži diplomātiski žesti. Nu, un tad, teiksim, varētu minēt, kad latvieši balsoja, ka krīviem nevajadzētu dot valsts valodas
statusu Krievu valodai. Nu, būtībā brēcoši cilvēki tiesīja pārkāpumus pasaulē, tur vajadzēja uzlikt uz ecešām, Krievijai vajadzēja tur breikt apvienoto nāciju organizācijā. Nekas nenotika. Nu, tad, no tā mēs varam secināt, ka nu, pasauli, kā saka, tā kā mazliet zina, ka te ir ievārītas ziepes, kuras būs jāizstrēbi, jo nu, līdz šim tās ziepes bija tādas teorētiskas, bet nu, tagad ar to Ukrainas karu viņas ir gluži praktiskas, ja? Kā te mūsu, kā saka, zobgalis Antons Mikoss vienreiz teica, ka tagad latvieši varēs uzmest lūpiņu un teikt, krievi šeit, ok, tā ir jūsu problēma. Nu, viens veids, kā uz to paskatīties, neredzēsim, kā tas attīstīsies. Jo esošais karš ir hibrīda karš, kā saka, tur vienkārši saprotiet paši, nekādi tanki te nebrauks, vienkārši šis te Ušakovs uzvilks citu karogu, jā, un tur tādi dramatiski notikumi nevienam nav vajadzīgi, Puķins ir ieinteresēts Latviju pievārtu klusi. Nu, viņam Latvija ir jāpievāca, viņam nav kur sprukt būtībā, viņš ir Amerika, viņa ir iedzinusi faktiski slazdā, nu, tā kā Hitler toreiz, ja, tur tā ir slikti un tā ir slikti, ja, nu, tur. Tā, nu, es domāju, tur viss ir uzrakstīts un tad ielūgumus var dabūt rakstot vai zvanot un. Tā būs divi pasākumi? Nu, it kā pirmā maijā ir domāts, tas, nu, tā svinīgā sēda, un vēsturnieki pēc tam laikam kaut kad maija beigās. Un 30. aprīlis, kas tad? Nē, 30. aprīlis. Tikai pirmajā maijā, jā? Mhm. Nu, it kā bija domāts, ka varbūt vēl trešā ir tāda politiķa konference, nu, tad, kā saka, ko darīt, bet, nu, redzēs, kā. Kā izkasīsies, man tiešām būs interesanti klausīties, kā vēsturnieki to atreferē, droši vien tad būs jākrīt no krēsla nost bet, nu, smiekliem. Tad var uzdot jautājumus, jā? Jā. Nu, bet tas iznāk, tas ir kaut kāds pasākums tikai uz dažām stundām, cik es saprotu, jā? Nu, tās vienīgā sēde, jā, viņš ir kā saka, daži apsveikumi, daži īsi, 15 minūšu. Un tur tā nauda, ko jums piešķīr, tur 3,5, tas vairāk tie grāmatai droši vien, ja? Nē, nu tas ir it kā visam, nu būtībā tīrāk napināšanās, protams, pilsoņi tiek aicināt ziedot, un negribējās jau, lai viss. Un piemiņas plāksnes, cik jūs domājat uzstādīt? Vai, tur ir brīžiem, tur tās idejas. Vēl nav nobriedis tas lēmums, ja? Nē, nešas sēdzīgas. Bet, nu labi, šodien mēs to konkretizēsim un Nacionālo apvienību. Tad tā visa tā sadarbība notiek Nacionālo apvienību vairāk, jā? Un tad jau, cik es redzu jūsu sagatavī, jā? Man personīgi izskatās, ka šitas vairāk ļoti iederēsies pastāvošās pastāvošās, kā lai to nosauc? Varas leģitimizēšanai. Nu, labi, nu, tur īpaši nevienu neslavēsi, bet, nu, jā. Tas ir tāds perfekts pasākums, lai atrauties. Es tā īsti nesaprotu, kā tad īsti būs tā jēga tam, ko jūs tiecerējuši. Jēga ir tāda, ka tad it kā izņemot partijas šajā valstī nekā it kā nav. Un tagad vajadzētu patiesībā parādīties citiem spēkiem, bet nu citi spēki īsti nevar parādīties. Nu šīnī gadījumā, nu labi, mēs atgādinām, ka tas tā ir bijis. Un tagad atsiemēdzot aktivizēsimies, jo, nu. Jo īstenībā tur vajadzīgi tie līdzekļi taisni ir pilsoņu kongresa darbības atjaunošanai, vai ne? Nu labi, nu pilsoņi tiks apzinoti, tur būs radio sludinājumi un tā tālāk, nu protams, ka paralēli. Bet jūs neesat ievadījuši sarunas, lai jums piešķir vairākas darba vietas
Jums vajag telpas tieši ir kaut kā vienu mazu šķūnīti, kaut, kaut kādā konkrēta adrese. Tas ir pirmais noteikums. Man ir viena replika. Taisi jums, jā. Es izlasīju to papīri, jā. Nu, ārkārtīgi skumi, ka nu, pieminēts pats galvenais, absolūti nozīmīgākais fakts, ka 1993. Gada 18. Februāra naktī iebruka Rīgas Latvijas biedrībām un pilsoņu kongresu. Neko citu. Pats galvenais pilsoņu kongresu izmet ārā no viņiem ierādītām telpām uz visiem laikiem. Izmēza tā kā suņas sūdus, piedodiet, no istabas centra. No, no Latviešu biedrības telpām. No Latviešu biedrības, kura ir iedota pilsoņu, un šeit nav rakstīts neviens vārds. Un to jau vēl var pielikt, vai ne? Nē, nu, tas ir vienkārši drausmīgi. Kā var noklusēt pašu galveno? Bet ne, ne, to, nevajag, to nevajag ierakstīt. Tas var sakaitināt cilvēks. Bet toties varētu... Ieprasīt atpakaļ tās telpas. Nu jā, nu... Šitas vienkārši pateikt, ka tajā projektā... Uz visiem laikiem, lai pilsoņu kongress darbojas un pilsoņiem nepieciešamajās darbības īsteno sabiedrības centrā, Māmuļā. Jā. Uz visiem, visi zin to. Pilsoņu kongress jau nav vienkārši kaut kāda Alkšņa vai Pētera vai Jākapsona, teiksim, privāta bodība. Tas ir visas... Tautas, katra latvieša. Tas ir valstiskais jautājums numur viens. Tas tā ir. Bet ja un, viņam nav adresi, un tas nav tikai latvieši, tas ir pilsoņu kongress. Protams, pilsoņu. Tas jā. Ir pamatiedzīvotāji un pārējo... Paldies, Dita, tu absolūti uz, perfektu uztveri. Un ja mēs esam, ja mēs esam taisni, tikai latviešu biedrība, ja, tas ir tādā ziņā ļoti ierobežojošs nosaukums, ja, ka mēs tiešām esam latvieši, mēs esam pamatiedzīvotāji, cilšu pēcnācēji. Bet pilsoņu kongress, manuprāt, ir visbūtiskākā institūcija taisni Latvijas nācijas izveidē. Un mēs esam visādi grozījušies un domājuši taisīt, tautu līgu Latvijā, lai izveidot beidzot to nāciju. Un kas tad būtu nācija? Nācija ir latviešiem lojālu tautu pārstāvji, kuri var noslēgt līgumu ar latviešiem, ja, ka viņi ir lojāli latviešiem un līdz ar to veidojās no šiem lojālajiem latviešiem cilvēkiem un pamattautas. No latviešiem visi kopā tad veido to Latvijas nāciju. Un tad beidzot mēs esam cilvēki, kuri ir viens otram uzticami un var uzņemties atbildību par šo teritoriju, viņu gan sakopt, gan šeit labi dzīvot, labklājīgi, ja? Un pilsoņu kongress taču ir tā struktūra vienība, kura tāda jau ir iedizainēta mūsu liktenī. Tā ir tā struktūra, kurai... Vara bija jāpaņem 90. Gados, un viņai tā bija tika liekta, tāpēc, ka tā ir tik būtiski organizācija, visbūtiskākā. Un tieši tur ir tā mūsu svētsvinīgā sadarbība, ja, Latviešu biedrības un pilsoņu kongress. Ja jūs pilsoņu kongress tagad nevarat pacelt to buru, un es pēc šī pasākuma plāna redzu, ka jūs to nevarat. Šitas ir nenopietni. Pat negatavojās. Šitas ir nenopietni. Un Nacionāla apvienība jums nekad to nepalīdzēs izdarīt. Viņiem nav vispār tāda iespēja, jo viņi kalpo patreizēja Rotšilda bankai, viņi nekad pret viņu nesaceļās. Viņi nekad neko nesaka viņiem pretī. Pa īstu naudu. Par īsto naudu sieviešanu viņi nerunā, ja? Par mūsu pārvaldīt naudu viņi nerunā, par mūsu dievturu namiem viņi nerunā, tur tikai arī kristieši pārņēmuši Nacionālu apvienību, ja? Un Latviešu biedrību atjaunošana arī viņi neceļ. Un mēs iesniedzām Saimā decembra sākumā iesniegumu, arī no Nacionālās apvienības neatnāca atbildi. Neviena no Saimas partijām neatbildēja uz Latviešu biedrības iesniegumu, uz mūsu prasībām, ja? Tā kā lūdzu nododiet pilsoņu kongresam, jā, šo mūsu svētību, kad vajag sapurināties, un ja jūs nespēsiet... Es neaicinātu runāt, kā saka, varbūt viņam mikrofonā labi. Nu, jā, tā kā noteikti mēs piedāvājam savu palīdzību, jā, jums pilsoņu kongres šajos pasākumos,
Bet noteikti ir jābūt daudz spēcīgākām prasībām, un kā jau es iepriekš esmu teikusi, daudz reizes lūdzu rakstiet mums savus, šo materiālu mums vajadzēja redzēt jau agrāk, nes kāpēc neviens mums viņu nav atsūtījis, ja? Mēs labprāt piedāvātu labu uzlabojumu šim vēl jau ir laiks, drusciņ, ja jau tik vēlu, bet kā parasti viss notiek pēdējās naktīs. Papīrs ir vienkārši tāds. Uzmetums. Svinīgā pasākuma organizācijas papīrs. Jā. Bet tam svinīgā pasākuma organizācijas papīram ir jāizsaka lietas būtība nenoliedzami. Jā. Viņam ir jābūt, nu tas taču ir melns uz balta. Tur ir jābūt nepārprotami pateiktām lietām. Protams. Un par 3,5 tūkstošiem jūs taču neviens nevar nopirkt. Jūs esat brīvi Latvijas senpilsoņi. Nav šaubu vienkārši. Var izrot paskatīt. Vienu paskatīt, viņai ir viena klišēja tikai, ja? Viņa var stāstīt un runāt visā pasaulē. Tas ir viss gudrākais, gudrākā publikācija, kāda vien var būt. Pilsoņu kongresu var izdot vienu paskati. Un tur uzrakstīts Pilsoņu kongresu un 25 gadu vai kas un ko, un tur kaut ko ārkārtīgi būtisku deklaratīvu paziņot, ja? Visi zinās, jo paskatīt neaizņem daudz vietas, saprotiet. Viņu var ielikt grāmatā, var pielikt pie sienas vai kaut kur. Bet viņi strādā fenomenāli. Un pats galvenais, ko es gribēju pateikt, kad šajā Pilsoņu kongresā atceras 25. Gaddienā vajag obligāti pieminēt Rīgas Latviešu biedrības, izlaustās ozolkoka durvis, kas bija Pilsoņu kongresa ozolkoka durvis, kas bija sašķaidīts šķēpelēs. Mans brālis, kur nogalināja, tikai tādēļ, ka viņš vienīgais nofilmēja 18. Februāra naktī Rīgas Latviešu biedrības uzbrukumam vienīgais ar manējo videokameru. Es nobijos, es aizsūtīju viņu, jo mani pazīst visi un tā tālāk. Un viņš tomēr tāds mazāk pazīstams, Latviešu biedrības biedrs un viss, sportists, Latvijas čempions un spēcīgs un gudrs un atjautīgs. Un viņš to izdarīja. Un viņš arī vienīgais cilvēks, kas iekļuva iekšā, tajā pils, izlauzās cauri tiem sitējiem un šāvējiem tiem, visiem apbruņotajiem miličiem, komunistiem, jā, kas bija pārģērbušies privātdrēbēs, šāva un sita. Latviešu biedrības apsardzes priekšniekam Vilim Kalējam 6 šūs uzlikus sejas. Visa iela Latviešu biedrības priekšā bija vienā sasinīs. Es to visu nofilmēju, jā, pēc tam. Un tas ir jāieraksta un jānofiksē kaut kādā veidā, jā. Tas izlaustās māmuļā, izlaustās Pilsoņu komitejas durvis, nevis galvenās ieejas durvis, ne tur cits durvis vai kas, bet Pilsoņu komitejas durvis, lielas, masīvas, ozolkoka, greznas, dārgas, nu, 2-3 tūkstoši latu, teiksim, vērtībā, jā, šēpadēs salausts ar laužņiem, ar cirviem izlausts, un no Pilsoņu kongresa visi vajadzīgie dokumenti, kas vai kas tur bija, vai saraksts, vai protokoli, vai līgumi, vai vienalgas, tie visi bija prom. Saprotiet? Man par to nedrīkst klusē. Es sēdēju aizsargu štābā, kad man arestēja. Man bija mazliet vieglāk. Ir priekšlikums rakstiet memoārus, jo savādāk mēs netiksim uz priekš. Pienākošajā gadā. Jā, memoāri būtu vērtīgi. Nu jā, vai sakot, bet tomēr tad laika ir maz, jā, mums ir mazāk un mēnesi palicis līdz tam pasākumam, tad sadarbosimies, jā. Skumi ir, ka to neslēp, saprotiet, tas ir tas pats, kas izvaro kaut kādus, kā Latvijas, Miss Latvija vai ko, jā, un par to es nekas nerunāju. Es atvainojos, vēl. Tas ir šausmīgs. Es tagad, Edgar, pastāst, lūdzu, kādi spēki vēl tur ir iesaistīti, ko mēs varētu tajā pasākumā? Nu labi, nu tagad būs, teiksim, dabis, visas meklēs rokā un radio sludinājums, kas, teiksim, ir tie ļaudis, kas ir darbojušies, tad ir ne tikai delegāti, bet arī ļaudis, kas organizēja to vēlēšanas, jā, un organizācijas, nezinu, vides klubs, varbūt, un motorāņi, pat cik motorāņiem tur bija tā varas maiņa notikusi, un divi turi, nu jā, tam arī jāsadiksta. Jā, nu vārdu sakot, tad strādājam, jā, lai mēs no savas puses piedāvājam visu iespējamo vajadzību. Nu, tad varbūt tas variants par to trešo pasākumu, kad ir to, kā saka, valsts vīru konference, jā, kur tad var nevienam otru, kā saka, nav ciet, tad tā, kas tu runā, tad, nu, tā konstruktīvi, jā.
Un kad tad to pēdējais laiks, klausies, jau nu bez maz vai pa vēl plānot kaut ko ir? Nu, cita lieta, kad, jā, nu, tad tur sāks runāt par tautu draudzības organizāciju, tad tur jau daļa publikas tev nesapratīs. Jā. Nu, jā, bet jums arī ir jāsaprot, kad tas, kad no jūsu darbības ir iznācis čušs, tā ir arī jūsu vaina, ja? Bet, nu, tas nebija tāpēc, ka mēs nedraudzējāmies ar Krieviem. Jā. Mazliet citiem esmu dēļ, bet nu labi. Jā, bet, nu, bet īsti nav skaidrs, tā īsti visi tie ievesli, bet patreiz tiešām tas Ukrainas piemērs visus ir, kā sacīt jāsaka, bišķiņa atpļaukājis, ja, un mums ir jāmācās no viņiem, un ja mēs pieļausim tās pašas kļūdes, kas tur tik pieļaus, tad mēs būsim vienkārši ārši. Mēs jau pieļaujam. Jā. Ar šīs dienas debatēm es atvainojos, mēs jau pieļaujam. Jo jābūt, ja kurā struktūrālā mekanismā jābūt, ir kaut zināmiem līderiem, kas var arī atvērt kuras dūdes, manuprāt. Tas, ko mēs gribam, tas ir viens. Bet cik ātri dienā mēs novēdzēsim pozitīvu informāciju sabiedrībā, tas, prosim, kaut kas cits. Diemžēl. Bet jums ir kaut kāds vispār sadarbība ar citām tautībām, vai tikai Nacionāla apvienība jūs to visu taisīsiet? Nē, no Nacionāla apvienība kontakti ir minimāli, pa cik būtībā jau, nu tā, pēc fakta, teiksim, nevajadzētu šķirot partijas tur. Nu jā, vispār partijas, jā. Kalpotu kaut kādiem bet ar ko jūs esat runājis? Ar parādnieku, ar kādu citu cilvēku? Nu, mums ir aktīvs vīrs Zigorts Strīķis, viņš tur kādreiz strādājas saimā, viņš tur maisās. Nu, pareizi, bet ar kaut kādām etniskajām kopienām jūs arī runājāt, jo lai tas pilsoņu kongresa pasākums neizskatās tomēr tāds, nu... Ne, nevis pilsoņu, bet... Tikai latviskas. Bet viņam nevajag izskatīties. Bet kā latviskas. Tagad viņi sauk kā burtiski fašistisks pasākums, jā? Tagad Ukraiņi beidzot saprot, ka viņi ir tautība šeit Latvijā, ar viņiem varētu sākt kaut kā sadarboties un sapt viņiem. Tur arī ļoti... domas ir stipri dažādas, man liekas. Es atvainojos, bet es gribēju likt saprast, jā, to, ka atcerieties bija sižet no Jelgavas. Pa Ukraiņu biedrību. Cik ātri fiksi noreaģēja, zinām, daļa pat ierēģi, ja? Ir jautājums viens, ka mēs sabiedriskā veidojumā kaut ko pasniedzam. Lai mēs pasniedzam, ja monolītā dombiedru grupa, kas vismaz 200 cilvēku sastāvāja, ja? Savas teorēnas kā tāds. Tāpēc ir jautājums, kad būtu tas līderis, kas varētu kukstēt, jā, sabiedrība. Jo redz, kā ir, ja tas būs tikai Zigurds, kas to vienmēr darīs, tad, nu, tur nesanāks, jo Zigurds nemāk pacelt to startautisko to nācijas izveidošanas procesu, jā. Viņš to nemāk. Nu, tad ir drīzāk jāspiež uz to politiķu konferenci un tur jāizmet kārtīga pūka, jo tad ir, domāju, ka tā tauta draudzības ideja kongresa vidū ir būt diezgan nepopulāri, ja, nu jā, bet tad arī neizveidosies tas pilsoņu kongress, saprot? Ir precīzi sapratīt. Jo tas nosaukums, ja tas pilsoņu kongress nav pilsoņu kongress, ja viņš ir tikai izkārtni bijusi. Pamatiedzīvotāju tiesību aizstāvības kongress, kurš nepareizi saucās pilsoņu kongress, tad tā visa lieta, tī ir zinātnieks, ka nestiķējas kopā. Tu taču pats esi zinātnieks. Nē, nu būtībā jau ir, nu, kas mums ir? Mums ir tad šie principi, kad okupācijas laikā tur spēkā ir okupētās valsts likumdošana, tikai nu neviens jau nerēķināja šādu situāciju, ka tad tas vēl kās tur 60 gadu un vēl nebeidzās, ja rezultātā. Nu jā, bet šodien tas nav moderns. Ja kas šis vārds pilsoņu kongress, viņš jau atstumj visu masu mums. Jo mums asociējās ar citu laiku jau. Nē, nu, saprotiet pareizi, kad ir ideja labi par šodien. Varbūt tās padomāsim tagad pēkšņi no citas puses piesim tam jautājumam. Kuri cilvēki varētu uzrunāt kā senpilsoņu un senpilsoņu pēctečiem lojālo citautiešu?
kurus mēs varētu piesaistīt šim pasākumam, lai tas nebūtu atkal izgāšanās pasākumu. Atmods ir jāpazondē, ko tu domā Ukraiņu. Atmods laikā bija ļoti daudz citautiemnieku, kas iesaisties visās vidas aizsardzības aktivitātes un neformālā tautas prātā un tā tālāk. Jā. Mums vienkārši vajag dabūt atpakaļ tos cilvēkus. Jā. Viens variants, mums to pelēko nesaprotamo masu, krievu valodīgie, jā. Vajag bišķīt dabūt līdz viņa nacionālajai pašapziņai. Tur ir Ukraiņa, tur ir Balkrievi, tur ir Gruzīni. Jā. Vienkārši vidas aizsardzības klubs 88. Gada, kopš februāris, marts, mums bija tā doma toreiz pirmo reizi par tām nacionālām minotāžu skolām. Jā. Mēs tur gājām, runājām ar dažādiem cilvēkiem. Jā. Tas aizgāja, bet mums vajag tās krievu valodīgo masas skolas, jā, kur taisa pēc padomu standartiem jā, domājošas cilvēciņas, jā, uztaisīt par savu kultūru nacionālitāti apzinošām skolām, jā, caur viņām, jā, caur dažādu etnisko grupu skolām, mēs varam beidzot tikt līdz viņu pašapziņai, un tad, kad viņi sajauts, kas viņi tādi vispār ir un zina savu īsto tautas vēsturi, jā, tajā brīdī viņi sāks cienīt arī mūsu vēsturi un mūsu valsti, jā. Nevis kaut kādu padomu laiku standartu domāšanu, ko viņiem jādara. Bet priekš tā ir jānodibina arī kārtība šeit, jo mēs šobrīd neesam nevarējuši nekādu kārtību šeit nodibināt. Jā. Nu jā, vienkārši cilvēkām. Vai saprast, ka viņi arī, skolām, jā. Ka tie cilvēki arī nesaprot, ka šeit ir tā pamatnācija. Pareiz, un tiklīdz viņiem radīsies savas tautas nācijas apziņa, jā, tā viņi ir sapratīs. Jā, jau mēs pat neesam dievturu nevienu namu pratuši uzbūvēt šeit, jā. Viņi pat nevar ieraudzīt mūsu īsti, jā. Nu, arī taisnība, vienkārši ar savstarpējo cieņu, jā, tolerants, tiešām mēs varētu te jautājumu izbīdīt savu tiešām nacionālās kultūras, kā saka, apzināšanu un kultivēšanu viņu kopienās, jā, nevis vienlīdīgi kaut kāda krivlodīga un nesaprotam masa, jā. Un es pati esmu tagad, es nezinu, tu neesi redzējis, bet draugos ir nopublicēta man uzruna krivvalodīgajiem, jā. Pasties man draugā. Tur ir visi iet uz riņķi, vajag paskatīties Kozakēviču, ko runāju, nu, tas bija baigais trieciens krieviem toreiz. Nu, komunistiem, jā? Ja? Nē, bet es tev gribēju pateikt, ka es esmu tikko trīs dienas apakaļ nopublicējis uzrunu krievvalodīgajiem, jā? Ja? Un tur ir tas piegājiens, ir, ko Latvijā, man liekas, šitas nav izdarīts, un tas ir tas, ko es redzu, metodiski ir vajadzīgs, ka mēs, jo krieviem arī ir, bagaģiržāvie, dievturība. Un tā ir viena tā pati metodika, ja? Tas ir 8 gadu cikls ar rituāliem, un tā ir sirsnīga dievturība. Ja? Un tā sirsnīgā noskaņa, tā mīlošā dievsaziņa, ja? Un atrast kopīgu toni, un beidzot izveidot to Latvijas nāciju, ja? Tas ir tik svarīgi tagad, lai... Nu, labi, tev izdodas apkarot šito te pareizticību, tad, protams, tas būtu Dievam tīkam. Saproti, tas tur nav nekas jāapkaro. Ir vienkārši, jo tur ir piegājums cits, es ieslēdzu to mīlošo toni, kas ir dievsaziņas, ja? Un viņi arī meklē, ik viens cilvēks to meklē, ja? Un viņi neatrod arī paši baznīcā, ka viņiem uz to žīdu mironu jālūdzās, jā, viņi taču ar to tur īsti neatrod. Bet ja mums dievturiem izdodās to mīlošo toni ieslēgt, tad viss aizies, jā. Tā ir tā metodika, ko es piedāvāju. Un man ir par to krievvalodīgiem uzruna, jo tur es atsaucos vēl uz Petrova koncepcijā apšķestvienai bezapasnesti, Petrov. Zini, ja, Konstantin Petrov, tas lielais zinātnieks, ģenerāls, viņš taču arī dievturs. Un viņu novāca, trīs amerikāņi atbrauc un novāca, tad, ka viņš līdz šitam un sāka teikt, ka vajag ar dievturību nodarboties arī krieviem, ja, viņš ilgi vairs nedzīvoja pēc tam. Bet uz to mēs varam atkal, uz to mēs varam saslēgt zinātniski to visu. Tāds ir tas mans piedāvājums. Nu, pilnīgi taisnīgi, tāpēc, ka, ja iesi caur folkloras kopām, jā, tur ir pilnīgi cita, savas kultūras apzināšanās, jā, tur ir gods būt piedrīgam tam kultūrai, jā, un viņiem pilnīgi cita attieksme arī pret latviešiem un latviešu kultūru ir, jā. Tātad, jā. Vienkārši tajās minoritāšu skolās, jā, tais ir folkloras kopas, kaut vai bērniem jau jāsāk viņus audzināt, viņi audzinās savus vecākus, jau vecvecākus, un mainīsies pilnīgi cita attieksme, jā, gan pret sevi, gan pret Latvijā notiekošo latviešu tautu kā tādu.
Vienkārši caur saknēm, caur kultūras, caur folkloru. Tu paskaties to video, jā? Un caur viņu folkloras biedrību. Man draugos viņš ir nopublicēts, lai tu viegli var atrast. Nu, ja tev tā metodika uzrunā, tad mēs arī viņu varētu izmantot Pilsoņu kongresa pasākumā. Un jau pirms kongresa varētu caur biedrībām uzrunāt visus šos cilvēkus. Jā. Un arī uztaisīt ūsiņus kopā. Pirms 9. Māja, ja? Tad, kad viņi tur plosīsies kārā eiforijā pie tā. Mēs tieši 8. Maijā ir ūsiņi. Haravoti miru. Priekš Eiropas karš beidzās, tikai šī viņš nebeidzās. Jā. Nu tā, tie mūsu piedāvājumi Pilsoņu kongresam. Ītis Kazakevičs Nacionālo biedrību priekšnieku vietnieks. Ja? Priekšnieks tas ir rafinēts komunists un Karaļa Žaņāns. Ja? Bet viņa vietnieks ir Ukraiņa un Nacionālās biedrības priekšnieks. Es viņu personīgi arī pazīstu. Tas ir sakarīgs cilvēks, es promulēju. Viņa vietnieks. Un tās ir Nacionālās biedrības. Un pie viņām vajadzētu deleģēt kādu no... Viņi atrodas visi vienā vietā uz slokas ielas, vai ne? Bijušā Rubika ofisiņā. Pats priekšnieka kabinets ir tur, kur kādreiz Rubikam bija ofis, kā kompartijas priekšnieks. Labi, mums vajadzētu iet laikam pie nākamā punkta. Vēl viens vārds, tur tiesībā vajadzētu pazaudēt, ko tur domā Ukraiņa, ko domā Poļi. Protams, un viss tur nacionālās biedrības ir, viņām viegli kontakts. Nu, man ir kontakts ar Edvīnu Puķi, viņš ir polis. Un šitas te Māris Jagailis. Edvīnu Puķi? Jā. Bet viņš jau ir to apvienību, kas tā suverenitāte. Ceturtā atmode, jā. Un cik nopietni tad ir šķilšanās jūdos? Nu, galvenais mums nepildīt viņu plānu, jā, bet mums galvenais atrast savējo. Es saprotu, ka nervozitāte ir milzīga par to šķelšanos, kas tur izklāja. Un kāds ir spēku samērs. Tad Barkāns ir laikam par Latviju, cik var saprast, jā, un tur netrūkst ļaudis, kas ir par Krieviju, jā. Man gan šķiet, ka te vairāk ir krievu jūdi un Amerikas jūdi. Te mūs izspēlē no visām pusēm, un mums sava plāna joprojām vēl nav. Ja? Ir vajadzīgs savs pētnieks, kas ieiet iekšā tur un izpēt visu to. Nu, it kā jau ir izpētīts. Jā. Es jau esmu arī Ebreju kongresā visus apfilmējusi un uzrunājusi viņus. Bet šitie letiņi nemāk sastiķēties. Padomā varbūt... Par to politiķu konferenci ir vienmēr labi, ka to vada sieviete, jo, nu, pirmkārt, tad ir vajadzīga analīze nopietnāka, nu, kā tad kongresam patiesībā nav arī tur pilnvars taisīt augšā nākošo politisko nāciju, ja? Tur ir kaut kādai, kā saka, bezmazvai brīvmūrnieku grupai par kaut ko jāvienojās, un tad, nu, reāli, ja? Nu, okei, okay, nu, tad tā varētu būt ideja, taisam politisko nāciju, nu, Gorbunovs jau to gribēja, nu, tur bija nulis variants, jā, tad politiskā nācija. Nu, ko nozīmē politiskā nācija? Nu, tā kā Šveicē, nu, tad ir, nu, tad viens variants ir, ka tur latviešiem jābūt tur cik tur tiem procentiem, lai būtu nacionālā valsts, un otrs variants, nu, ka tagad ir latvieši, bet, nu, labi, nu, ar kaut kādiem nosacījumiem, jā. Bet, nu, manā definīcija pasaulē ir vēl cits variants, un tas ir tas, ka mums ir jābūt kontraktiem ar individiem. Ka latviešu biedrība slēdz ka viņiem ir jāslēdz līgums ar latviešu tautu, ar mūsu, piemēram, tāpēc latviešu biedrība ir tāda funkcionējoša laba vienība, ja, pie kuras es ir zinātniski nonācu, ka vajag tādu taisīt. Un ka šis cilvēks vēlās būt lojāls mūsu latviešu ciltī, ja? Un tad mēs arī viņam dodam visas daudzas tiesības šeit, un mēs viens par otru stāvam un krītam, ja? Bet tas appusējs tas līgums ir. Tad mēs viņam arī dodam, bet tur ir jābūt līgumiem. Jā, tad vienalga vajadzīga masona grupa, kas no augšu paskatās. Nu, mēs iztiekam ar latviešu biedrību. Un otra lieta, kad latviešu genofons ir nojāts, es atvainojos, un, protams, svešas asinis ir labas, bet, nu, tur atkal ir, nu, tur ir jādomā. Jā, nu, tur ir jātaisa. Mēs tad tā neizdomās. Tur ir jātaisa spermas banka un olu banka un visi zinātiski atrisinās.
priekā. Pasveiciniet visus! Jā.